ist das Besonderste der Sowjetischen Armee. A woman can take you to another universe. Sometimes she just leaves. Let's get this machine. Trīs pasmit cilvēku gaiši bojā. Tu man nepabeidz grafiku, ko man esi to iesāk? Ārtāda situācija, to visu vajag iepilni. Mēs nekad netiksim laukā no Rīgas. Interfrontē nepatīk, ja? Brot, kas op! Kameru, bērī, blēt! Sūdīgi man jāiet armiju. Tad mums pašiem savu armiju uz barikādiem.